Re, viss ēters ir te! Valkīru dialogā. Šovakar tiksies divas performanču mākslinieces – Mejas Armīta Kalniņa un Simona Orinska. Vāgneru namā skatītāji varēs piedzīvot mākslas pirmatnējās dzīvinošās izjūtas, kad emocijas rada cilvēku ķermenis. Tā būs saruna par zaudējumiem un autoritātēm. Valkīru dialogā ieklausījās Ilze Strenga. Vāgneram zāles puskrešlā dziedātāja Anta Eņģele dzieda ukraiņu izcelsmes šansona dziedātājas Mišelas Gurēvičas balādi. Un performanču mākslinieca Simona Orinska ar savu ķermeni uzbur stāstu par zaudējumiem un autoritātēm. Pirmoreiz Simonas Orinskas solo pirmizrāde Tur viņa nākmana brīnišķīgā pasaule notika Ņujorkā, Grejs galerijā. Manā performancē ir skārta zaudējuma tēma. Un tā tēma arī gan personiskā nozīmē, es domāju, gan arī šobrīd jau tādā pasaules nozīmē arī kādus zaudējumus mēs šobrīd piedzīvojam vispār un kā mēs tos pārdzīvojam. Es meklēju, kas ir tā enerģija, kas ir šī tradīcija, kas arī ir jostā un kā man tā var palīdzēt, ejot tajā jaunajā, ejot to savu ceļu. Tur viņa nāk brīnišķīgā pasaule. Kāda viņa būs? Performanču sarunā Valkīru dialogs satiksies divas mākslinieces – Mejas Armīta Kalniņa un Simona Orinska. Novembris un aizejošais veļu laiks rosina runāt par kādām neizdzīvotām zaudējuma atmiņām. Tāda būs performance Latvijas esamības esamība. Es rakstu dzēju un tad, kad es sāku performanci veidot, es sajūtu, ka es gribu savu dzeju ielikt un es gribu balsi ielikt performancē. Šī performance tad arī ir par kāda cilvēka klāt neesamību, bet es to jūtu un ar to dzīvoju. Un caur performanci kaut kādā mērā es meklēju, kā tas var tikt sadziedināts. Abu mākslinieču rokrakstā atbalsojas Vāgner totālā teātra iedziens. Īstenojot performances ar operisku baru kvalitāti un dramatismu. Arī pati Vāgner zāle kalpo vizuālajai iecerei. Valkīras ir tās, kas tāds dievišķas būtnes, kas pārved mirušos karēļus uz varoņus, uz citu pasauli. Un vēl vienlaicīgi ir arī viņu mīļākās. Un mums likās, ka šis te salikums, kur apvienojas gan tāda nāves enerģija, gan dzīves enerģija. Performanču saruna Valkīru dialogs 25. Novembra vakarā Vāgner zālē. Ilze Strenga, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.